Krustas negaisā visvairāk cietusi Zemgales virsmežniecības teritorija. Lieli postījumi konstatēti arī Vidzemē, kur plosījās spēcīgs vējš ar lietu. Pat labam Zemgalē vien apzinātais mežaudžu postījumu apmērs jau sasniedz 1800 hektārus, bet tas varētu būt vēl lielāks. Postījumu apzināšana vēl turpinās. Šo darbu apgrūtina pārvietošanās, jo daudzviet ceļi nav vēl atbrīvoti no vētras izlaustajiem kokiem. Kā norāda Valsts meža dienests, ja ir aizšķērsots ceļš, cilvēki paši var novākt kokus no braucamās daļas, pirms tam telefoniski sazinoties ar meža dienestu. Lai atbrīvotu no ceļiem sagāztos kokus, pilnīgi pietiek, ka dīpašnieks informē Valsts meža dienestu ar paziņojumu. Ar to šobrīd pietiek, bet ir, protams, skaidrs, ka ir nākamie soļi, kas attiecās tālāk jau uz šo meža īpašumā esošajā iznīcinātajā audzē. Un šajā gadījumā tad jau ir ja ne tikai vēja gāztie, bet arī vēja laustie koki, tad ir praktiski jāņem šīs te sanitārais apliecinājums. Primāri mēs tiešām iesniedzam šo te aptuveno platību un sniedzam iekšā pieteikumu ciršanas apliecinājumu sanitārajā cirtē. Jo tomēr ir bīstami pārvietoties pašiem šobrīd par mežu, kur ir šie tik koki sagāsts salauzt. Dabas aizsardzības pārvalde tikmēr atgādina, ja vētrā cietuši diškoki, kas ir aizsargājama vērtība, uz tiem attiecas īpaši nosacījumi. Diškoka sakopšana vai aizvākšana ir jāsaskaņo. Nepieciešama pārvaldes rakstiska atļauja. Par diškoku sakopšanu ir atbildīgs īpašnieks, uz kuras zemes tas aug. Īpašnieka pienākumos ir ziņot par diškoku, piemēram, ja tam nolūz zari.